1, 2, 2. Redzi? 2. Tur ir sekls. Un tagad iemetīsim bišķi tālāk. To pusvērā. Gan pa straumu uz leju viņš arī bišķi planēs, bet nu pieteiksim tur vēl. 1, 2, 3, 3. Tur ir dziļāks nekā. Tur ir vietas, kur ir 4 un 5 arī. Acīm redzot, iesim uz priekšu. Ko mēs šodien darīsim? Ir jēga atgriezties pie vecstāvu metodēm, tāpēc, kad plašas taimiņas tramdīt nedrīkst. Sniegs vēl nav iestājies. Un tagad nāk Ziemassvētki, tad vecstāvu lomā es palūdzu vienu cilvēku, kuram ir balta galva un balta bārda. Es jau esmu vecstāvs. Tu esi vecstāvs arī? Jā. Pilns skuja. Viņš neko nesaprot, it kā tā saka, ka neko nesaprot. Nesaprot. Nē, nu, princips jau es tā kā zinu, bet es, nu, tāds, nu, pludiņu makšķernieks. Modernā makšķere, kādu ķer asarīšus kā niekus, ir šī tāda. Savukārt rudens prasa rupjākus rīkus, līdz ar to šito mēs mierīgi dāsni atliekam malā. Var jau būt, kad mēs jau papankosim, ja tur pēkšņi sāksies kaut kādas mirgojošās lietas, nu, ir copītes, mazas copītes. Bet šitais ir normāli 20 gramu klāt. Es iztaigāju visu to bedri apstījos, kas notiek. Bet tagad mēs 20 gramus šņikājam nost un liekam klāt 3-pusīgos griezulīšus. Mēs atrodamies Kurzemē, upe saucās Venta. Nekā savādāk. Un tagad vienkārši jāsagatavojas pirms sākās nakts. Ir arī limitējušies faktors. Man ir paņemti, es nezināju, ka tagad rekur nakts liekas, nu, teorētiski viņas var arī pats ķert par nakti, bet tagad tik augsts mums bija visu nedēļu un es neesmu salasījis naktstārpus. Mums ir 20 naktstārpi un apstīsimies, vai 20 naktstārpi rezultēsies tikai sakarīgās sarunās, kas ar tevi ir visai iespējams, vai arī varbūt būs kāds zivs. Ar centēvu metodēm tātad tārpiņš, 3-pusīgais griezulītis, sviniņš, zvaniņš. Un, kad viņš sāk zvanīt, tad pamostās kaut kāda sena instinkta. Tāpēc, kad ar zvaniņu nepaspinīgosi. Tev ir kaut kādas pieredzes uz vēdzelēm? Nav nekādas. Gruntenis ir vienkārši. Svins, viens posmiņš līdz vienam 3-pusīgiem griezulītim, otrs līdz otram 3-pusīgiem griezulītim, tagad jāpiesien 2 āķi. Galvenais, lai tā pavadiņa nav garāka, pa šito, lai viņi neķerās. Un tad, kad tas viss būs izdarīts, tad jau viss kārtībā. Tu ar maksiet, tu mēģināt? Es piesēju tos. Tos 2 trīžabrīdus. Tos trīniņus, jā. Es tev varu palūgt pie viņiem piesēt nākošās jau kaut kādas? Mierīgi. Bet šī ir prāva zivs, te nedrīkst tā, ka izstiep kaut ko. Aukliņi man ir pamata aukli, te pītās un kaut kā 25 mārciņas vai kaut kā pie 0,4, bet šitais, ko es paņēmu, ir kaut kāds 0,26, nesāku pārseksot. Ja runā pa vietu, jo lielāka upe, jo lielāks iespējas uz to vēdzeli. Tikai atcerieties, ka vēdzeles saukts arī pa ļurbām, saukts arī pa kuncelēm. Ir tādas zivis, kurām patīk kaut kur slēpties. Tātad jābūt tā, kad viņas var vai nu slēpties, kaut kurienes līst ārā un kaut kur atkal atpakaļ. Viņas paliek aktīvas tikai tad, kad ir plus 14 grādi un zemāk tā ūdens temperatūra. Un vēl viena lieta, kas ir jāatcerās, viņas dažreiz arī migrē. Skaties, re, kur ir šiks, 3 āķītes beidzās, šitais ir te, un otrs āķītes beidzās, šitais ir te. To man fāters savulaik iemācīja. Vajag lielais āķis, ne? Nu, man ne tā liekas, bet redzi, tā vēdzelīte, tad, ja viņa... Viņai jau muti ir liela. Viņai muti liela, bet atkal, ja tu kaut kādam sīko pidruku izvilks, kurš ir ierījis līdz ūkai, šito viņš labāk iegriezīs, viņai būs grūtāk. Vēdzele jau ir tāda dibena zivs. Jā. Ja es būtu vēdzele, es līstu pie krasta, vārdas iet uz guļu. Tās viss var dabūt. Varbūt kāds naktstārps ir noslīcis. Iedod Dievs nākošajā dzīvē piedzimt par svieku. Re, ko viņi ir. Tiešām tā kā noskaitīti. Bet maziņi tādi. Vēdzele. Ja tu būtu vēdzele, tu gribētu. Aiziesim, iemetīsim un skatīsimies, ko tālāk. Skaisti. Ir skaisti. Man jau patīk tā upe arī. Viņa tāda baigi dusmīga. Smuks te tāds. Kormorāni guļ. Viņa re kā forši nostrādā. Viņa saspied.
Un tad viņi pietim kaut kur te klāt. Cik viņš ilgi iet tā? Diennakti. Un tāpēc Jā? es nākošo reizi jau tev būs jāsīd cits. Viss pietiek. Knāvē nost. Viss kārtībā. Apā. Labi, vēl pišķi. Tu ir izolēni, tu pat kaut gumīnieku firmīgi un melnu un lakot. Jā. Tā ir laba. Tā. Šito te mēs uzkarmēsim reku virsū. Slīterē jau tikai tādu vien ir. Labā melnā. Nu, tikai tā. Kā tur bija black tape. Black Style. tape. Klausies, stāli, tagad tev ir jādara tā, ka tev jāliek tārp virsū. Okay. Un es aiziešu iespraudīšu to muļķīt, uz kur āķiet. Augšā vai apakšā vispirms liek? Vienalga. Tas ir viena ādiņa, kā saka, laukos. Nav nekāds ticējums. Nē, nav. Tā, vēl viens āķis, un mums būs numur 3 jau aizies rībā. Un tad jau būs laiks pienācis, un mēs brauksim. Jā, man baigi patīk makšķerēt, ka man vienmēr būtu kāds līdzi. Nu, kas šitās saķiminās. Kas parāda visu. Šitais štābiņš ir foršs. Man atkal patīk tas, ka, piemēram, mēs atrodam šitādu simpātisku galdiņu nekurienes idum. Jā, tas ir brīnums. Es ielaidu nekautrīgi. Pašā viducī. Lai tas stāv un rāda, ko māka. Lai tad ir. Memoāros ierakstīšu. Atbraucu. Man bija tas gods. 2 mārīši atbraukuši. Pirmo reizi ar gruntenēm man uzreiz jau par mezglu sējai bija Māris Olta. Jā, pareizi, es tev biju pa denšķi. Tas klusums tāds baigā aizdomīgais ir. Jā. Viņš ir tāds lielkurzemniecisks. Tas pat cēls nedaudz, ne? Tā, darīts. Jūhoģi, lido tā kā priekš. Un ies līdz lējai. No, ies, jā, nu, ies. Nu, bet te ir mīkstāks. Nu, labi ir. Aptīsimies, kas te būs. Nu, mīkstāks tā kā dibens? Jā. Aptīsies. Mīkstāks. Man jau liekas, ka varbūt pat, ja es būtu vēdzeles, arī mīkstākā vairāk varētu aizķerties. Bet nu tas, ka viņām gribās ēst, ka nāk tas nārstiņš virsū. Vēdzelē ir viena no smalkākajām maņām. Vieta pareiza, laiks rudens, ārā šobrīd 4, 6 grādi, vairāk nav. Ūdens temperatūra grādi 9 varbūt. Varbūt kā laiks pa labu. Ka vajadzēja, lai līst un... Šitie zvēri ir mēnessardzīgi. Viņam, bet mēnesis leks augšā vēlāk. Viņš kaut kur pa 11. lec ārā. Tā kā šobrīd ir tumšā fāze, viss ļoti labi. Laiks pa labi bija dienā. Tur tikai vajag kaut kāda... Beidzot. Redzi? Jā. Šitais jau paraustīja, jau tā kā jāparaust. Jā. Oho, kaut kas mums grabinās. Man ir šitie tuvi atstraumē, nevis kaut kur tā. Jā, kaut kas grabinās. Redzi? O, grabini. O, ko grobinās, dusmīgs paliek. Nu, velkam ārā? Velkam. A kā tu dabūji viņu virsū? Viņš ir vienkārši, iespīlēts. Noņem nost un es vilku. Ir nost vai nav? Nezinu, skatīt. Nav nekā, ak tu velns. Skrāpējās, bet nav. Vismaz uz sajūtu nav. Tagad jātrāp tajā pat vietā. Kaut kas tas bija. Tas bija nepārprotama dzīvība. Šitais ir augšējais. Tukšs. Ne, arī ir vēl. Mums vēl ir palikuši. Viņš varbūt aiz tā galiņa bija. Jā, nekas, tad jau viņš atkal piemetīs. Pasties, kāds viņš ir. Noņurīts. Jā, noņurīts. Jā, kaut ko viņš dabūja pat. Tas nozīmē, ka mēs to metīsim. Viņš jau nekur nepaliks. Viņš jau nav alnis, kas aizkrien tā, ka nobrakšķi. No, jā. Jo tā nepārprotam bija zivs. 3, 2, 1. Juhu! Šitais noteikti. Šitais ir tāds ļoti nodevīgs zvainošs. Un tas tālais arī jau nelēkā. Es domāju, ka mēs dzirdēt, ne? Jā, es tagad domāju, ja bija tā, kad tev šito pirmo uzreiz kustināja, varbūt mēs viņu... Varam tur kaut kur pārcelt. Jā, es tā domāju, kad mēs skriesim uz to tālo. Šitais ir viss garšīgi. Pustīs kādus skaistus vēdzeles. Redzi? Oho. Ek zirneklīts arī.
izdomājis, ka jāpadzīvo uz mans makšķeri. Varbūt kāda muša gadās. Šo nezinu, ka es tikai daļēji mušiņu makšķernieks. Ja var arī šitajos pašos platuma grādos iemetīsim tuvāk. Ko saka vēl tavs iekšējais? Es? Mans? Jā. Pilnīgi tavs iekšējais, manu iekšēju nomācis. Ja redz, tā intuīcija jau var būt tad, ja tev ir kaut kāda jau kaut kāda pieredze. Redzi, šitien ir tā, ka šeit es redzu, kad ir tā strauma bijusi tik liela, ka viņi baigi nostēt. Viņš pat uz āķis atķēris ir smiltis virsū. Es domāju, ka ja tās zivs nāks, viņi nāks tuvāk. Šitos iemetīšu tuvāk. Un tām vēdzelēm man ir gadījies, kad es esmu izvilcis vēdzeli, kura ir apēdus pat akmeni. Tur bijis kaut kāds gudrinieks pie akmens klāt vai kā, un viņš vienkārši ar visu akmeni viņu iešmārē. Bet tagad gan man vajadzēs tavu gaismu. Katru lielo gaismu. Kāpēc tu viņu tā pievilku uzreiz? Lai es justu, cik viņi dziļi. Jo tanī brīdī, kad tu iedēvi tādu kā kabatu, tad, kad tu meti iekšā, viņš uzreiz iedod tā straumu, jau uzreiz paņem. Tev vajag puslīdz dabūt, lai viņš taisnā diegā. Šitā. Un pēc tam nostājā. Ja tu uzmetīši brīvi, viņš aiziet tā, un tad tu vairs nevar saprast, ko viņš uzāķējas. Nu tāpēc. Skaidrs. Tā. Šitais pat ir tāds, ka jāvaina ir. Tā ar piņam tur. Bet atstraumē aukliņa, maz tās zālītes ir. Tad apmainīsim. Un izskatās... Atnest vienu? Atnes. Tāds servis man sen nav bijis, ka man dabas aizsardzības pārvaldes speciālists pienes man patronas. Tā ar piņus? Uz man ložmetē, jā. Es atkal varēšu rakstīt memoāru. Tas bija tas vakars, kad mēs vienu vimbu tomēr izšmaucām. Jā, šitais ir forši noplūts. To ir izdarījusi kāda atriebīga zivs. Ui, kāda skaisti tārpa. Nu, ja es būtu vēdzeli, es gan viņā ēstu. Jū, šitais pasties, kā viņš lokās. Čunks, nu nāc tuvāk. O, krimsti. Žr. Pukš, smuki nolās. Klausies, nu kādas tev domas, ja es tev tagad atstājuši tās te grunteņu sistēmas, stāsti, ko tu darīsi, tad tev divas būs. Iesi uz jūru, ja iesi rojā kaut kur metīsi? Var jau, es rojā, cik tu man tur aizbraukt līdz Rojupei, tur, kur ir tā upi bišķiņ tāda, nu, tā kā straujāk, dziļāk, ar kaut kādām bedrēm un tā. Tādā bedrītē, es domāju, ar mazu kaut kādu ugunskuriņu klusi iesēžoties ļoti labi. Ir? Riktīgi raustās. Nu, raustīsies vēl. Tā jau vilks ārā ir raustās. Jā, raustās vēl. Un jūtam raustās. Varbūt mēs beidzot ieraudzīsim zivi. Jā, kaut kas ir. Jā? Jā, stīvējās pretī. Spīdināt vai nevajag? Ak, tu pakaļa. Bija. Bija? Nu, diena bija. Jā, raustījās. Sākumā pilnīgi var just, ka raustījās. Vai. Te jau Jānis viss makšķers uz šeit. Ko tur gaidīt? Kā tad? Apakšējais un augšējais ir pilnīgi tukšs. Tā laba zīme. Upe mums ar katru reizi kaut ko māca. Tagad es redzu, ka reku čigāna saulīt lien ārā. Un ja čigāna saulīt lien ārā, tad es varu tīt makšķers, tāpēc, kad vēdzele un mēnesis ir diezgan grūti savienojams lietas. Čigāna saulīt viņai nepatīk. Tāpēc, ja mēnestiņš nāk ārā, tad es braucu mājās. Man patīk tas, ka vienīgais, ko es te dabūju, bija šis te peldošais galds, kurš bija jau, ka mēs atnācām. Es viņu aiztiepšu nolikšu atpakaļ tajos kokos. Es domāju, ka kāds jau te uzradīsies, jo šī ir ļoti laba vieta. Tik šodien jums nedēļ neko. Nezūdoša. Nezūdoša vērtība, ne? Jā. Kas silda dibenu. Nu jā, nu man 55 un es joprojām braucu uz Vēdzelēm. Tik daudz ir žēl, jā. Bet šitā vispār izstāsta pēc Feju krustmātes tās laboratorijas no Šreka. Tu tie ragi tā baigi augšā uzreiz uzgājuši visi.
kā visi maniaki, kas atgriežas nospieduma vietā, mēs atgriežamies tur, kur beidzām. Beidzām vēlu, tas bija visgrūtākais ceļš atpakaļ uz Vidzemi, jo nekas nebija noķerts. Tagad ir bišķi lielākas tās staklītes, kurās kabināt makšķeris varbūt veiksies labāk uz tām. Ventā Vēdzeles. Tad pienācis ir īstais laiks, 5:00. Es daru tā, kad visu vasaru ķeru kaut kādas raudiņas ar puiku, tad es viņas ielieku pa dažām vakumā. Un tad var šitā hops atkausē uz tā Vēdzelēm. Liek mums viņa viens pieaudzis ņurņiks. Saka jau, ka tas nēģis esot pats labākais uz Vēdzelēm. Tā mana zacenīte, kur uz ātrā tā neiedziļinoties sāniņš, kur zivs vesels. Tāds. Šitās te. Un tārpi, kurus mēs tur pusotru noķēdām vakar. Dabīgi ierakstāms. Klāt? Un šitāds. Vēdzeļu īstais laiks. Pats redzi, kādi ir tie apstākļi. It kā paņemt viņi var, jautājums ir, vai viņi te tā kā pienāk. Viņi atrod. Viņai vajadzētu, tāpēc, ka ūdens ir augšā, duļķi kapitāla, barības objekti nāk iekšā. Ja tā skatās, tad pēc ikdienas ārsts. Ikdienas taciņas, tā kā viņai ir grūtāk pieejams, viņai vajadzētu meklēt vieglāk kaut ko. Kamēr mēs te murgojam, var pastīties, kā no ledus gāja. Ziemassvētku apstākļi. Esam atbraukuši uz Vēdzeliem no ledus. Pārbaudam ledu, lai var staigāt. Iemīnam takas, lai pa tumsu var iet tikai pa pēdām. Ledus baigais. Skatīsimies, ko rādīs rezultāti. Smukas zivs. Baigi jau un smukās. Reti smuka tā zivs ir. Rokās. Es veidā, kas kāda krāsa, ne? Skaisti. Smuka zivtele. Smuka zivtele. Man ļoti patīk. Es esmu izdomājis 3 dažādas veidus, izejot no tā, kā viņa zem ūdens kādu kustību dod. Šitā es uztaisīju tādu garu, viņu ko kustina, viņu būtībā var atstāt, kad ēsma praktiski ir uz zemes un kustās tikai priekšējā daļa, tā kā laiviņa, un šitā. Viņa tā kā taisa mutulīšas ar dubļiem, un nav sitiens pa grunti, bet ir tāds fulk. Un tāds ir, ja vajag tādu mazāk aktīvu spēli. Tad man ir uztaisīta šitāda, kur ir ar tādu bumbuli apakšā. Tur tā doma ir, kad ir divi sitieni, nevis viens, bet tāds tik. Kad tu pa akmeņiem sit, ir šitā vieta atsitās, un pēc tam uzreiz mikro tička ir te. Tā tik, un lapiņa vēl reku klāt. Tik, un tad nolaižās vēl lapiņa tā virsū. Un tad ir šitā te klasiskā murmiška, no šito jau es rādīju. Un šito es būtībā arī noķēru 2, vienkārši ar viņu tā kā ar murmišku, tik. Un tad, kad tu trako, tad viņi tā sakacināt tā kā ašu, tieši tas pats, un tā kā agresīvo meklē. Tik. Šodien ierubīja, mēs izbraucām 4 vakarā bija +1 grāds, un tagad ir 6 vakarā ir -12, salst rokas, zivs, viss salst. Bet šī brīnišķīgā zivs tomēr atkal pierādījās, ka uz 6. Liksim ļurļiku virsū šito. Pamēģini, atbrauc viņš ir. Tā bišķiņa ir jāpākstās tais Vēdzelis, jo savādāk ja tā nopietni, piemēram, tā kā uz brekšiem. Ar sakostiem žokļiem. Jā, uz brekšiem ir jābrauc nopietni. Tur tā. Uz Vēdzelēm bišķi vajag pāmpelēties. Jo tā pieķeršanās jau tomēr ir atkarīga no tās Vēdzeles. Ne jau no mums. Galu galā no tās Vēdzeles ir. Skaties, tārpus beigtos. Reku izjūtiņas. 2 centimetri aptuveni. Ne? Tik liels viņš ir. Jā, regu. Un šitās te, un ir tādi 3-4 centimetrīgās rīši, ka ar malu tās Vēdzeles lien viņas ēst. Māra kungs, kas tā ir pa zivi?
Nav spiediļķis vai grunduls vai kas ir? Šajā kāpuru stadijā tu tur var pateikt karpēdīgā zivs. Visu, ko tu var pateikt. Paga. Uz ledus. Šis vakars būs viņai pēdējais. Nē. Ko viņi ir? Aizgāj. Capē? Jā, ritīgi capē. Šitajā te ampītī. Nu jā. Mēģināt vilkt ārā jau? Tev jau ritīgi capā? Ritīgi, jā, blum. Nu, es tad pats. Viņš tā ir baigā vieta. Jā, ļurpini. Jā, redz kā kustina galva, redzi? Jo. Nu? Ātans tāds perkale bats, mikur vojkerē. Ko viņš to nēģis tā izplūdīja? Nu jā, nu. Ej, tu nost, pasties. Pasties, ko izdarīja nēģi? Nēģis ir izsūkāts. Es te teicu, ka tur ūdelis apakšā dzīvo. Kāds tev ūdelis? Paklausies, kas tas bija? Nezinu. Bet ir kaut kāds meļgus var būt. Nu jā. Kā tādu? Tu vai ej pēc spaikas. Šito mums jādabun ārā. Šitais bija nekaunīgs. Pasties, kā viņš sažņerīs to nēģi. Jā. Jāiemet tās pašas, kamēr nāks mārīts. Tā bija nepārprotami izmīcīta nēģa gabaliņa. Nākošais solis, ko tu teiksi, droši vien būs, kad vajag mazāk āķi, ja? Nē, es nezinu, tur jau viņš bija nopietni. Es nezinu, kas tas bija normāli. Kur viņš ir? Kā pielika? Tās pašas. Tās pašas desas? Mazās, vēlas viņa nost. Viņš nopelnījis. Bet varbūt vienkārši uzlikt vienkāršajā, nevis kaut ko maukt dubultā cauri. Šitā kaut kā? Vai viņš aizcerās? Nu, pamēģini. Jo es biju izmaucis, ka dubultā cauri, bet viņš tāpēc neuzlasīja viņu kā nākās. Nu labi, šeit met tik iekšā, ko tev bija. Kur man bija? Tā bija baigā lieta vispār. Ritīgi normāli raustīja. Viss apšķir kādu galu. Pēc capenēm, jo. Te ir tā smiekli jāmet, kā tu redzi. Kurā vietā tu met? Šitā, Šķirbaši tajā? Jā, es tā kā forelists, saku tev. Nu. Viss? Tā labākā vieta. Es atceros, mēs tik izmazgājām. Tie būs galā. Tie mēs teicu sēdēsies. Tult ir baigi. Sapals. Vēl kā ārā nav, pa gaisu. Vēl baigi dziļi. Nu, tur nebās pirksts. Es zinu, jā. Beigsies pirksts. Baigais kuilis. Pasties. Karpēdīgais. Nav mierīgs. Un tev raustījās? Es nācu, es nestījos. Es vienkārši nācu un tinu. Un es velku un iet pa gaisu, pasties kāds. Viņš vasarā ir tāds gļotains puņķains, bet tagad viņš ir vispār pasies. Neticams. Un iedomājies, naktī ēd sātans nu, tāds. Uz nēģīt. Čum. Nedaudz čakara. Un sapals ir pilnīgi vispār vesels. Nē, palaid, tu ļoti gribēji palaist. Jā, man patīk palaist dzīves. Pom, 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 dum, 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 pom, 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 vecais kuģis. Žum. Baigi dabu iekšās, knapi paliku dzīves. Ko nu darīt? Ui, šitais ir krasts, jāpeld uz dziļumu, tur vairāk vardes ēdam. Aiziet, bet tas taču ir skaisti uzties. Jā. Mēs esam uzvoduši āderi, tagad jau var manīt. Tātad ir zobi asiņā? Jā, mēs esam iekarsuši. Nu parādi, kur tu metīsi? Es tepat. Redzi? Uz sapalu vietā. Jā. Tīri. Tā ir tīrākā sapalu vieta. Netīro sapalu tīrākā vieta. Mēs esam uzgājuši baigo zivju vietu. Ir milzīgs trauma upē, un zem šitiem vītoliem ir bedre. Un te ir tās bedres izeja. Un viņa apmēram šitā te iet tāda bedres. Viņa aiziet tur zem vītoliem, bet te vēl mēs redzam, reku burbuļi iet atpakaļ. Un visas tās zivis, kas bēg no tās traumas, viņas te ir salīdušas. Ja, kā te var redzēt to atpakaļ traumu? Tā kā šitien jāielādē vēl viens copeni. Pasties! Tur ir trauma! Ko muldi, tiešām? Nu jā, skaties! Viņš tā raukas apaļā. Krakšķēja ārā. Tad tu esi baigā naudas roba. Ir? Jā, ir zivs. Nu, kas tas ir? Jau liels izskatās.
Akal kaut kas liels. Akals apals, balts sāns. Milzīgs! Ej, tu no! Mēs esam atminējuši lielo sapalu mīklu, paskaties. Kaut kas negaidīts vispār. Pasties. Rasnes bumba. Ja mums te baigā copē, ja? Mukas, baigais lops. Ne? Atbild. Bet novā zivs vispār. Bet pasties, cik viņš ir skaists. Viņš vasarā nav tik skaists. Nu, viņš ir tāds, jā. Pasties, kā viņš ir pilnīgi. Miltainais. Ne, tas tuļķainais ūdens vēl iedod viņam. Pasties, kā viņš ir ēsts. Ēsts? Ej, tu nost, taču. Žāda brūcis, ka prieks. Baigā atskabārga tie ir. O, ne? Arī? Klik. Viss neeģi vēl. Nu, ja. Jāsā viņam ģīmijā viņa. Viss. Laid apakaļ, šo ilgi bija sara. Nu, re, tagad piesāk nopietnē. O! Nu, tas, ka viņš tev saka, ka vēl cārā, viņš tak vēl cārā klākstī. Nē, tā nav vēdzela. Vēdzela plunkšķinās savādā. Ir sams vai vēdzeli? Nav vēdzela, baigās krušs. Nē. Nu, šis ir vēl lielāks. Jo tuvāk pusnaktī jau vairāk raganas slidinās. Un kāda galva. Labākā nēģa reklāma jāsaka, kā ir. Viņš jau arī apaļāks. Nā, ir jau teiciens, tas jau ir mans izmērs, jā? Jā, tas ir tās izmērs. Kaut ko esam sapratuši. Vai sapali sapratu nevar zināt, turpinājums sekot. Vēdzeli joprojām paliek neizķerta, un tas ir tik forši. Tev jau pašam copē. Ziemassvētku priekšvakarā tāda zivis ķert. Jā, un te varētu ķert spaiņiem, bet labi, ka nevaram. Ko tur tā darīt? Bet viņam zvīņas smuks, tas nozīmē nākoši baigi daudz naudas būs. Tikai jautājums kam? Operatoram vai galvenajiem varoņiem? Sapalam. Sapalam. Nu, uzilbārstiņš aiziet mājās. Skaties, kā tur ir, nu. Nav, kamēr atkal jau ir. Lai dzīvo un priecājās. Jā. Zivju bērns mazais. Jo, un kur brīdi te baltie odi sāka lidot? Tas jau ir lietas, tikai sasals. Tā ir lieta. Kā jau mums ir mūsdienu dzīvē ierasts, viss notiek vienmēr nepaprātam. Vienkārši viss gudrāk ir pielāgoties apstākļiem, kurus mums dod, kā arī šajā gadījumā mums izdevās. Mēs gribējām nobeigt vēdzeles un nobeidzām ar brīnišķīgākajiem sapaliem vispār. Es tādu nebiju nekad neko piedzīvojis. Braucam copēt, vienmēr. Kā saka tavs brālis. Super!